Labrīt, es pieņemu, ka šajā rītā daudz ir modušies, nedaudz neizgulējušies, jo vakar bija bijuši ilgāk augšā. Nu kā par spīti tam, ka brīvdienās varētu gulēt ilgi un vēliet gulēt, ziemeļblāzmas nebija, bet nu vakarā gan tā daudzus varēja priecēt. Jāsaka gan, ka vairāk valsts rietumos un arī valsts vidienē, jo tur mākoņu bija mazāk. Un patiesībā es pat redzēju pāris ziņas šobrīd rīt agrumā, ka cilvēki ir devušies uz darbu un vēl kaut ko centušies iemūžināt. Bet nu man, protams, jāsaka raci, nu īsti neko tā nevar manīt. Šīs bildes, protams, ir ļoti krāšņas un skaistas, ir izmantota dažādi iestatījumi un ilgāka ekspozīcija. Bet jā, ziemeļblāzma ir redzēta. Nu, turpmākajās naktīs mākoņu debesīs būs vairāk. Sagaidīsim arī lietu, un tā ka, nu, to turpmākajās dienās visticamāk tā nevarēs pamanīt un novērot. Bet šajā rītā noteikti visi pamana miglu, un arī spēkā ir brīdinājums par to, ka tā saglabāsies līdz priekšpusdienai. Tādēļ autovadītājiem un citiem satiksmes dalībniekiem jābūt īpaši piesardzīgiem. Bet priekšpusdienā migla pakāpeniski izklīdīs. Diena kopumā būs mierīga, sausa un samārā silta. Šodien Latvijā būtiski nokrišņi netiek prognozēti, bet uz vakarpus mākoņu daudzums no rietumiem nedaudz palielināsies. Un pašā vakarā valsts rietumos, tātad Kurzemē arī iespējams īslaicīgs lietus. Bet diena tātad silta, gaisa temperatūra sasniegs plus 11, plus 15 grādus, pūtīs lēns vējš un arī Rīgā gaisa temperatūra būs ap plus 14 grādiem. Sausa būs diena arī galvaspilsētā. Tā arī diezgan saulaina, bet uz vakarpus arī Rīgā mākoņu debesīs būs nedaudz vairāk. Un tad turpmākajās dienās mākoņu debesis aizklās lielākoties, tāpat tie daudzviet arī atnesīs lietu. Gaisa temperatūra naktī uz trešdienu nebūs zemāka par plus 3 grādiem, rīt dienā iesils līdz plus 9, plus 15 grādiem. Bet tā kā mūsu teritorijā ieplūdīs siltāka gaisa masa, tad jau nakts uz ceturtdienu krietni siltāka, un dienā termometrs tamiņš vietām varētu sasniegt pat plus 20 grādus. Un ceturtdien arī būs šīs nedēļas siltākā diena.